Mēs esam Rīga TV 24 preses klubā, un es esmu raidījuma vadītājs Aivis Ceriņš. Šeit mēs tiksimies katru darba dienas vakaru 5:00 un runāsim par to, par ko runā visi. Esiet sveicināti Rīga TV 24 skatītāji. Jūs skatāties raidījumu preses klubs, un es esmu raidījumu vadītājs Aivis Ceriņš. Nu ko, kārtējā diena pagājusi, un Rīgā sākās modes nedēļa. Un šodien raidījumā runāsim sākumā par Rīgas modes nedēļu. Tad nedaudz parunāsim arī par to, ko darīt, lai iemantotu bagātību. Un šodien esmu, un šodien esmu aicinājis ciemos etiķetes speciālistu Aija Strautmanu, kas ir jau bieži viešuma raidījumā preses klubs. Modeli Beāti Stivriņu. Čau, Beāti, prieks tev redzēt Latvijā. Paldies tev. Un dēls teātra aktieri Laura Dzelzīte, kuru es nemaz nepazinu atnākot, kā izrādās. Es pazinu par to. Jā, nu es tā pirmā skatējā nepazinu. Te jau ir arī izglīto cilvēku. kas apmeklē teātri. Nu, ne tikai. Jā, labi, paldies. Tad par modes nedēļu šonadēļ gribētu jautāt, es bijāt tev, kam ir vajadzīgs šāds modes nedēļas un ko mums tas nozīmē? Teikt, vienkāršiem cilvēkiem. Tu esi modeli, tā ir tava profesija. Jā. Es domāju, ka tas kopumā atbalsta visus jaunos Latvijas modes dizainerus. Un šī būs 20. sezona, tātad 10. gads jau, kad notiek Rīgas modes nedēļa. Un sākām mēs pirms 10 gadiem Rīgas biržā un tagad pamazām attīstījās. Un viena lieta, ko es varu uzreiz teikt, tas noteikti ir daudz augstāks līmenis jau šobrīd, kas, kā piemēram, Tallinā modes nedēļa. Un, nu, mēs konkurējam varbūt ar Viļņu, bet var redzēt to izaugsmu, kā tas veidojās. Un tikpat labi paviljonam, kas ir jauno mākslinieku modes veikals, ir ļoti laba platforma, kur sevi parādīt amorāli, mūsu dizaineris Kaķiša Hūrina. Mums ir ļoti daudz skaļi vārdi, kam šis ir ļoti veiksmīgs veids, kā sevi ekspozēt, jo piedalīšanās jebkurā rietumu modes metropoles modes nedēļā ir ārkārtīgi dārgs pasākums. Lūk, līdz ar to, kaut vai fotomateriāls, kas ir no Rīgas modes nedēļas, ir viņiem ļoti labs veids, kā sevi parādīt ārā. Tas būtībā ir, tur mūsu mākslinieki, mūsu dizaineri strādā, lai viņiem būtu ko parādīt plašākai sabiedrībai. Jā, tieši tā. Jā. Viņiem brauc viņu tā saucamie baieri, žurnālisti. Viņi aicina savus klientus uz modes skatēm un ekspozē sevi. Nu, tāpat kā mūziķi to dara, kur Tallinas Music Week tikko bija pagājušajā nedēļas nogalē. Jā. Tāpat šeit tas ir vairāk attīstīts ar modi. Tev apniki, jā? Laura, tu esi apmeklējis kādu? Es no tās tēmas esmu tik tālu, tā kā no Sahāras tuksneša dotajā brīdī. Man tas nekad nav interesējis. Cik tālu Sahāras tuksnes? Baigi tālu. Cik mums ir 3000 km? Man nav nejausmas par vispār, kas tur ir. Jā, man uzreiz jautājums Aijai par visām šīm modes skatēm. Un kā ir etiķete? Tur jāievēr etiķete, ejot uz šādu pasākumu? Vai tur jo trakāk, jo labāk? Nē, nu arī tad ir jo trakāk, jo labāk arī ir sava etiķete. Kā izrādās, jebkurā gadījumā, jā. Man tikai jāsaka tā, ka es varētu varbūt ieteikt mūsu modes māksliniekiem. Es esmu arī piedalījusies šādās pasākumos un redzējusi un tā tālāk. Nu, piedalījusies kā skatītājs, teiksim, ja? Un man ir jāteic, ka ir diezgan daudz mūsu īpaši, teiksim, latviešu, tieši latviešu izcelsmes modes mākslinieki, kuri, nu tā, viņš tā nemāk iznākt uz mēlis un tā. Ha! Un es tagad esmu parādījis, ja? Nepiekrīt? Tieši ja? Par to paklanīšanas. Par paklanīšanas, par iziešanu, par to, nu, un tagad es esmu. Bet ļoti jā. Daudziem arī ir mazliet, cik es runāju ar modes māksliniekiem, viņiem bail, ka viņiem tagad skries no auditorijas kāds pakaļ ar tiem ziediem. Tas ir tāds bišķiņ
nu, viņi šķiet, ka to ziedus tur varbūt pat nevajag, viņi pakvinās un ātri nozūd, jo savādāk tas kļūst par tādu ceremoniju un modis skatās īsti tas tā nav pieņemts. Nav baigi ieturēt, tāpēc, ka viņam bēl no ziediem. Nē, no, tieši tā, tieši tā, jo tāds, jo tāds... Iedomīgi publiski, es nevaru atkal visu tie autogrāfu ziedi, es nevaru fanu, es nē, es fu, es tu ģeniālo darbu padarīju un viss kārtībā. Nē, es vienkārši runāju par to, ka nu kā, nu mēs taču arī redzam, kā tas pasaulē notiek, kad iznāk ārā modis, mākslinieks, dizainers. Saviem, un tā tālāk un tā. Protams, ka latvieši ir tāda publika. Nē, nu viņi iznāk ar šārmārā, bet mūsējie tur ņemās tur kaut ko izskrien ārā, aizskrien iekšā, ja un tā. Un tad, nu tā, tas pazūd, ja. Ļoti atkarīgs ārzemēs. Ir tādi, kā slavenais Džons Galliano, kurš beigās pats arī nodefilēs un parādīs visiem, kas ir viņš, bet ir tādi, kas burtiski pabāž vienu galvu un pamāja. Un noskrien nost. Vienu galvu Tikai vienu. Nu, es nezinu, man tā šķiet, ka ja tu esi tādu darbu padarījis un tu esi tādā vietā, un es nedomāju, ka mūsu tieši latviešu izcelsmes mākslinieki būtu tik ārkārtīgi populāri pasaulē, jā. Ka viņš pametīs rociņu tur un aizies. Nu, jā, es domāju, ka to tā smuki vajag, tās lietas vajag smuki nokārtot. Nu. Jā. Runāju par tiem ziediem, gribēju spējāt Laurim. Aktieriem ļoti bieži pēc izrādēm mēs ziedus. Jā. Ko tas ko nozīmē, kāds jums sajūst tajā brīdī ir? Tā ir kā atzinība tev, Jāni, kas... Nē, nu jā. Viņi jau tāpat vien nenes. Kaut kādas simpātijas tur ir. Tāpēc arī nes. Un mājās ir zied. No kuras izrādes? Gan arī visām. Viņas jau nezin pirms tam, kā es spēlēšu. Tu jau ziedus nopērts faktiski pirms tam, man liekas. Viņi kaut kur pērk viņus. Viņi nes tos ziedus, ka tevis dēļ, nevis izrādes dēļ. No svarīgi, kā tu es nospēlē. Es esmu vainīgs, ka tā izrāde vajag labā vai ļoti slikti. Es nu kā, nu ne, tu jau piedalies tur. Es jau esmu tikai zaldāts. Savs fans. Katram savs fans zaldāts. Protams. Un zaldāts, nu, izpildu to, kas jāpild, un ja patīk. Nē, man nav fani. Ja? Vienkārši patīk, kā es to daru un visu. Nu jā, bet ir cilvēki, kas, kam tas patīk, un tie ir to cilvēki. Tieši tā. Tāpēc viņi nes. Savs. Tieši tā. Es nezinu, droši vien. Izrāda savu simpātijas un pateicību. Nē, viņš tagad koķetē pats ar sevi. Vai ar tevi? Vai ar Beāti? Kur tu darbā? Nē, es nebiju nekad dzirdējis izskaidrojumu, kāpēc nes. Kad man tā paskaidro, tad es saprotu. Nu, redz, cik labi, kad nāc uz raidījumu. Ieguvēt. Klaubot par to mods nedēļu. Mēs te iepriekšējā raidījuma viesiem runājām, kā tiek pasniegts medijiem šis pasākums. Un tad nāca tāda neliela atziņa par to, ka netiek tik daudz atspoguļot tie mākslinieki, tie dizaineri, kā tiek atspoguļot tie viesi, kas ir ieradušies un viss tā drūzmēšanās, un kas nu kuram mugurā ir, kāda ir šāle un tā tālāk. Un kad tas pats galvenais notikums, tā skati un tie tērpi un viss pārējais, paliek jau tā kā ēnā. Kāpēc tas tā ir? Arī ārzemēs tā ir? Kad jā, svarīgāk jā, ir viesi nekā, kas absolūti. Tur staigā un kāds drēbis? Ir piemēram, Londonā tikko bija mūnas nedēļa pirms mēneša. Un, Tu ieeji tajā lielajā galvenajā ēkā un burtiski viens blogeris bildē otru telefonu un tenī pašā laikā ieposto viens otru un tas notiek, ka tur pat uz vietas burtiski tāds cirks, kur viens otru rakstā, kas kuram mugurā. Šeit vēl salīdzināšu mazāk, bet es neteiktu, ka tas paliek ēnē. Nu, tas jau notiek, ja tas slavenība kults ir jebkur aktuāls. Un arī mēs, kur slavinam savējos, kas nu kur atvēlkās ar kādu šalīti vai kādām kurpēm un tādā garā. Bet es domāju, ka arī dizainerim tas ir būtiski. Piemēram, lielie dizaineri, jebkurš viņš ir absolūti laimīgs, ja uz viņu skati ierodās slavenība. Par to raksta visi. Tur Davids Behems ir ieradies uz Calvin Klein skati. Mm-hmm. Un bonus viņš ir abiem. Viss priecīgi. Jā. Man tik rodās doma, ka vajadzētu taisīt modes skats pirms modes skats. tur ir viena mēle, kas vada to modes. Nu, kādā ziņā tas jau tā arī notiek. Un tā ir viņu platforma, kur viņi izrādās. Tas ir viņu moments. Viņi var atnākt, pagozēties kameru priekšā un tad iet noskatīties to skati. Jā. Manuprāt. Klau, aktieri, ar kādreiz piedalās modes skatēs? Te nav nekad piedāvāts defilēt? Tā kā es biju skaists, tad jā. Es vienreiz dekorēju kaut kādā. No, jā, no. Man vienmēr patīk, ka cilvēki visu zina kaut ko labāk par mani. Es vienmēr sajūsminājies. Es arī hokeju spēlēju labāk par dārzi. Ir kaut kad piedāvāts?
Nu, vienreiz sajauc, lai man nav jāiet pārģērbties, bet es vienkārši dekorēju to telpu, man tā bija haltūra. Es vienkārši dekorēju tur kaut ko. Un beigās sanāca uzvilkt kaut ko mugurā, man nostaigāt mēli, ja? Visiem nē, dekoriem. Dievam, nē, jo tur bija, cik es sapratu, bija tāda nestandarta modes skata. Tāpēc tur tā bija, tur izkāp kā dīvaini čaļi bija. kādā ziņā dīvaini čaļi? Tikai čaļi. Man bail atbildēt, ka saka, ka nesāk koķetēt, zin kā. Nē, tur bija, nu tādi, interesanti. Tas bija Latvijā? Jā, tajā Biržas namā. Pirms 10 gadiem, jā? Tur vēl bija tā skaistā modes mākslinieca ar vienu. Kā viņu sauc? Tā tumšajiem matiem. Cik mums daudz modes mākslinieca tumšajiem matiem? Daudz. Daudz, jā? Jo, daudz. Jā. Nu jā, okay, par tām modulēm, kas vēl tur nokļūst. Cik grūti viņām tur tikt? Tev droši vien, tev tu aizēji, saka, es gribu pielīties, tev saka, atpastām rokām sagaidu tev. Bet kā ar jaunajām meitenēm, kas tikko sāka to karjeru, kā viņas tur tiek? Nu, visas jau sāka kaut kādā mirklī. Ir lielais castings, kur piedalās 5-6 aģentūras ar savām modelēm. Un dizaineris sēž priekšā, atlas to, kas viņiem ir tanī mirklī aktuāls, un aiziet. Nu, zin kā, tu sāc, tu tāds sniega bumbas efekts, tu sāc ar vienu, diviem, un kaut kādā mirklī jau tie ir visi dizaineri, mums jau viņi ir tik, cik viņu ir. Mm. Un jaunajām metrinām, protams, tas ir visaktuālāk tīri pieredzes dēļ, un tāpēc, ka viņi sevi var parādīt, un tāpēc, ka ir preši, tāpēc, ka ir citi dizaineri. Pēc tam tas kaut kādā mirklī pārvēršās par tādu iekšējo konkurenci, kurai tad tur būs tur vairāk skates un vesela iekšējā dzīvība. Un vēlāk jau tas ir vienkārši vai nu darbiņš, vai nu tikpat labi tā iekšējā atmosfēra starp to backstage'u ir tas kā reizi pusgadā liels salidojums, jo mēs ikdienā tik bieži netiekamies. Līdz ar to tas drīzāk ir tāds liels tusiņš kaut kādā ziņā. Jūs biežāk teikties lidostās. Nu, jā, apmēram. Pārlido. Lauri, ko tev dod šāds modskats? Kā vienkāršam cilvēkam, kā aktierim. Ko tev viņi dod, ka notiek Rīgā modskats? Vai atbildēt? Kā Rīgā? Jā. Man, piemēram, dev modskats filmā Bruno. Neredzēju? Nē, neesmu redzējis. Pastāst, dalies. Tā bija ļoti jauka modskats. Un vēl ir ļoti labas Victoria's Secret modskats. Tās ir nācies redzēt. Tās ir divas labas modes skatas, bet es viņas redzu kaut kur varbūt garām, jo ties jau 6 gadus neesmu skatījies televizoru. Bet jautājums bija tāds, ko tev dod šobrīd kā cilvēkam, vai tas tev kaut ko maina, ka šobrīd Rīgā notiek modes centrā? Man atbildi jau apmēram to arī ietvēru. Es domāju, ka galīgi neko. Jā, tas nemainīs to, ko tu vilks mugurā pēc pusgada. Es jau nezinu, kā viņi sašūs tādas drēbes kādas tur, nu, bija topā un nekādas citas veikalā nebūs, man viņas būs jāpērk. Saprot? Negrib, nu, bet es viņas nopirkšu tikai pēc gada. Tu pavisam un, negribu labāk vienā, saka, ka tā ir ideja. Ātrākais pēc gada. Ah, mēs jau pa Latviju tagad runājam. Jā, es tev jautāju šo par Rīgas modes tendenci. Jā, ar Rīgas modēs to, ko tagad rādīs, viņas arī tikai kaut kur citur sašos un tad vedīs uz Rīgu, ja viņas jau sašos šitā. Kaut gan ir tā, ka es neatceros, kad es būtu kaut ko nopircis Latvijā. Tā baigi dārgas. Ir mazliet dārgāk, jā. Nu, mazliet. Ui. Atkarīgs, ko tu pērc. Ja tu gribi tādu basic apģērbu, tad šeit ir dārgāk. Bet, ja tu gribi latviešu dizaineru, tad es domāju, ir forši aiziet uz to pašu paviljonu, kur ir tā nē, gan jau, jā, bet es tam baigi nepēršu uzmanību. Tev arī nevajag. Nu jā, es domāju, man galvenais, zini, silti, vai ne? Vilnas ziemi, cepuri. Nu, mums tie laika apstākļi tādi ir. Vasarā akal kaut ko, zini, tādu. Ērtāk, vai ne? Jā, tu vari nosaukt kādu noteikti dizaineriem? Nē, man ir. Es nezinu, vai tas skaitās dizaineris. Man ir baiga labā. Nu, Spirveļā? Baiga kaut kā. Kā? Nu, tas no viss gariem rokām. Nu, tāds. No garām džemperis rokām. Ar kapuci? Nē, džemperis. Un tur ir mazs stegozaurs virsū. Eduardo Katus? Jā, ir Katus, jā. Tas jā. Ir rītīgi katus. Labs. Viņam tikko bija skati pirms divām dienām. Jauno nu, jā, tas ir tāds, nu, latvieši, tas, nu, meistardarbs modē. Man viņš nejāgās stilīgs. Jā, viņi ir forši, viņi tādi funny. Viņš tik labs ir.
Nu, vai, tajā tu nemaz tik vēl nesāc sekot līdzi. Visi vienmēr prasa, ko tu dinozaurs visu vēl saka stegozaurs. Cilvēki neredz atšķirību. Stegozaurs. Nu, ja stegozauram bija tās spurs. Spurs uz kakla. Jā. Tur, kur zirgam krēps. Nē, viņam viss pāri, visai mugurai. Viņam dastē. Klavai, kā tev ir ar to, kas noteikti Rīgas modas nedēļā? Tev tas kaut kā iespaido? Mana dzīve tur noteikti neiespaido. Es pamatā vispār kārzemēs tikai. Kāpēc pēc kārzemēs? Kas mums tik slikts tev? Es neteicu, ka slikts vienkārši. Labi, slikti arī dārgi. Jā, ja dārgi, tad ir slikti. Dārgi un arī kvalitāte nav tāda, piemēram, kā teiksim, es aizbraucu kaut kur citur un nopērku. Mums jau nevienmēr tās birciņas. Nē, nebūtu nē. Es tā negribu teikt, bet ja man te šēlu šo tā drušu to, kas man ir nepieciešams un tā. Bet jā, nu jauki, ka tāda Rīga kaut kur skan un tāda Latvija. Nu, tas tā ir kā šīs valsts cilvēkam. Bet manu dzīvi noteikti, tas kā cilvēki noteikti neietekmēs. Klam, vēl viens jautājums tev ir. Šis modas, kad viņas tā kā tāds aizliegtais auglis savā ziņā, kāpēc tas tiek veidots tā, ka tā parastais cilvēks īstenībā nevar nokļūt tur? Sajot pīles, es domāju, es gribu redzēt modas, kad es neteiktu iekšā, tur ir vai nu ielūgumi, biļetes tur netirgo. Nav vietas, pavisam vienkārši. Nav vietas, tad jātais lielākā vietā, nezinu, arēnā, Rīgā vai vēl jā, piemēram, man patīk Londonas risinājums, kur ir Jā, tieši tas parabrāk, ir. Parabrāk. Mm-hmm. Tas ir katus. Ir katus. Jā. Nē? Nu, smieklīgs. Nu, lūk, tad ir tas London Fashion Week, kad kolekcijas tiek prezentētas presei un bajeriem. Un pēc tam ir London Fashion Weekend, kas ir parastajiem mirstīgajiem par biļetēm. Bajeri tie pircēji? Pircēji, jā. Un tur tu vari nopirkt biļeti un apskatīties tā saucamos trendus, kas ir izlasīti no tām vadlīnijām, kas tad ir bijis aktuāls. Tā kā kopsavilkums, tu redzēt kopsavilkumu? Jā, tu var redzēt kopsavilkumu. Bet es domāju, ka otra lieta, kas tur nostrādā, ir, protams, šī arī nespēja tur tikt iekšā, jo interesanti Parīzē tas ir ļoti izteikts pie jebkura kluba. Tu stāvēsi ārā pie restorāna, pie kluba durvīm pusstundu, viņš uz tevi skatīsies, teiks gaidi, un kad tu ieeji, tur ir tukšums. Un viņi rada to iespaidu, ka tas ir tik svarīgi, tu tā gribi tikt iekšā, ka nu, tas vienkārši kļūst aktuāli visiem. Cilvēki apmāra paši sevi. Bet tas jau tā ir vienmēr pīdzā. Nu, tas jau patiesībā tāds šaus īstenībā ir. Nu, izrāda, nu. Jā, tad tā vairāk izrādīšanās nekā praktiski. Mēs esam tik gribēti, ka neviens vairs netiek iekšā. Varētu. Kaut kā tā. Nu, cilvēks nāk, ka tā nekas tikai nopirkā biļetes. Mēs nelaidīsim teātrī. Pagaidu. Stāvi? Tā pirmais cēliens pusē. Okay. Sniegs. Nav bijis tāds precedents teatrī nekad vēl. Viņam liekas, ka nu, tur no sākuma bija baigi labi spēle. Nu, tas labākais bija sākumā, vai ne? Jā, sākums bija ievads, bija vienkārši ideāls. Dzeldīt monologu noskaldīt 20 minūtes un nedzirdēju. Ārprāt. Pēdējais 5 tikai dzirdēju. Tad bija ienāk iekšam. Nu, apmēram tā. Visi baigi, tad sarunāt vispārējā publika, viss lec kājās tur aplaudē un tādēļ tiem, kuriem tikko ienāca iekšā. Un pēc tam laiž nākošos un tad atkal ar tiem sarunā. Un jo tie negrib būt vienīgi apčekarētie, tad tos atkal paturcīja atkal nākošos. Tas ir scenārija, bet pilnīgi vajadzētu. Tā ir tāda čakarēšanas izrāde sanāk, nē. Ielaiž pirmos 50 iekšā, pilnīgi neko nerāda. Nē, nu okei, okay, tagad... Nē, tas ir tā, ka tās dzīvās, tad jau modē tās dzīvās, viss tās teātri un viss iesaistās un viss neviens nezin, ko modes, dara. Modes, ka nav bijis tāda, kur iesaistās, kad ir atnākuši tie paši blogeri, viņi tur sēž savos iPados, rakņājās, fotografē. Viņi jau paši neiegās. Ir bijis, kad no skatītāja zāles pieceļās un sāk piedalīties modes skatē. Tādi gadījumi, bet tikpat labi. Nu, ka viņš ir baisdilīgais atnācis vai kā? Nu, no sērijas. Bet nu, mums jau arī tas pats Jaroslavs un Denis un Agnese Klēna ir uz žurnālos. Un viņi jau arī nu, kļūst par tādām iekšējās Latvijas ikonām kaut kādā ziņā. Kaut kāpēc piesaist ārzem modeles? Mums te patām ir Latvijā pilns skaistām sievietēm, skaistām meitenēm. Kāpēc mums kur nav... piesaista? Nu, kaut kāds ārzem modelis, ja pa laikam es redzu kaut kādās fotogrāfijās atskaitēs. Nav tā, ja? Mums Latvijā ir daudz melnādās modelis?
Jā, mums ir, jā? Mums ir viena meitene. Bonapa vai kā viņa tur sauc? Nē, kaut ko es sajaucu. Bet es neesmu dzirdējis, ka būtu ārzemju modeles. Bet, protams, no jā... Ja neviens viņām samaksāt nevar, sāksim ar to. Tas ir pirmkārt. Sāksim ar to. Viņa jau nav modele. Viņa ir dziedātāja vai kaut kas tāds? Mēlns ir viss kārtībā. Un piedalījās Eirovīzijā, esat citu. Jā. Tā kā, cik skatējies šogad piedalīties? Es tad atdīju reāli nepareizi priekšnieku par Latviju. Kāpēc nepareizi priekšnieku? Ir mēs aizbrauc Mēlnā. Nu, dziedu visu reizi domā, kas pali ir. Skatās. Mums ir daudz nacionāla valsts. Jā. Mēs kļūstam internacionāli. Jā. Bet cik skatējies piedalīsies šogad? Vēl nezinu. Es nebiju uz lielo kastingu, tāpēc es tā, pa bišķītim. Nav vairs tik daudz brīva laika. Pirmajā kārtā iekšā. Jā, es domāju, kādas 4-5. Man vienkārši nesanāk aizskriet uz visām dienām, uz visām skatēm. Es nevienā nu, atkal. Būs skatītājos. Būs skatītājos. Labi, gana par mūnas nedēļu. Braucam tālāk. Otrā tēma, ko es pieteicu, ir par iemesliem, kāpēc tu nekad neiemantos bagātību, ja tu rīkosies kaut kā nepareizi. Kā jums šķiet, kā var iemantot bagātību? Strādāt? Es īstenībā par to vispār neesmu nekad domājis. Es vispār nekad negribu būt bagāta. Man pietiek tā, lai pietiek. Cik ir, tik ir, jā. Nu, ne tik, cik ir. Nu, galīgi tāds lētākos makarons meklēt par Rīgas veikaliem negribētos, jā. Bet nu tā. Man šķiet, ka bagāti cilvēki, viņiem tur kaut kas saiet pēc tam neriktīgi galvā. Nu, kā kuram? Jā, no čas... nu, jā, varbūt kāda izņēma, varbūt mēs... eksistē pasaulē. Bet mēs visi gribam būt finansiāli neatkarīgi. Finansiāli neatkarīgs nenozīmē bagāts. Tās arī. Ir divas dažādas lietas. Jā, manuprāt, jā. Tas ir kaut kas pilnīgi atšķirīgs. Es runāju par finansiālu neatkarību šajā gadījumā, bet bagātību. Bagātība nevien... Es biju vienā tādā pasākumā pirms pāris gadiem, kur man uzaicināja, un es klausījos vienas mūsu Latvijas miljonāras uzstāšanos. Un tad viņi tā sēdēja un teica tā, bija 40 minūšu tāds pasākums, ja. Nu, tur viņi tur nav svarīgi, kas tur bija un tā, bet viņi tā, teiksim tā, stāstīja publikai, kā viņa gada laikā godīgi Latvijā kļuva par miljonāru. Bet tas ir un man obligāti atvainojiet. Tu ticēji, tā. Tu ticēji, ko viņi tur teica? Nē, nu, es ticētu, es te tagad nerunātu par to. Es esmu ilgi nodzīvojusi, es tā tik lēticīgi neesmu. Nu, pirmām kārtām tas ir pasaulē, varbūt, es nezinu, varbūt viens vai divi tādi cilvēki ir, kas, nu, pēkšņi biznesa tā aizgāja, un arī tas nav iespējams, jo es ārzemēs gan daudz tiekos ar cilvēkiem, un gada laikā godīgi par miljonāru tapt nevar. Tur ir ļoti daudz un nopietni jāsaka, un jāsaka, un vēl šajā es laikā. Es tev opakšu. Nē, nu, nē, nu labi, štatos viena labi ideja, ja tu atrodi, kur uz muļķi tur, teiksim, tiesā, ja, un tā tālāk, ja. Tur ļoti elementāri. Tur ļoti daudz lietas tur turās, cik nav. Es tev opakšu, vienēt loterijā vienkārši. Un tu esi miljonārs. Nē, nu labi, tā jau no strādāšana. Mēs tad runājam par strādāšanu, nevis par vinnēšanu. Un rīcību. Nevis par rīcību. Mantojumu vai vēl kaut ko, ja? Jā. Es domāju, patentas cilvēkiem vajadzīgi. Nē, nu tas ir varbūt ārzemēs un kaut kur tur. Droši vien. Paziņa, bet ne Latvijā, tas atvainojums. Jā, Milānā sāka taisīt mazas no diegiem sapītas aprocītas. Smukas, nu tādas puķītas. Tas kļuva par absolūtu trendu, un itāļiem jau ir svarīgi būt aktuāliem visu laiku. Viņai ienāca kaut 3 miljoni ļoti ātrā laikā. Un pat Olga Kolta, mūsu stiliste, ierauga viņai tieši tādu pašu uz rokas. Tas, bum, vienkārši aiziet. Ja ideja ir, tad tam nav jābūt kaut kam ģeniālam. Tā var būt aprocīta, tā var būt pilspalva. Nē, nu, protams, bet nu, tas tāds tas viens moments, jā. Jā. Nu, tad šajā sakarā portāla Delfi bija raksts par šo finansiālo neatkarību, par labklājību, lai būtu, varbūt iemantot arī bagātību laika gaitu, ko nevajadzētu darīt arī, tādi padomi. Un tad viens no tiem ir, kad parādus nevajag atmaksāt ar jauniem parādiem kaut kādiem, respektīvi aizņemties, lai atmaksātu iepriekšējo. Un tad cik aktuāli pie mums tā problēma ir? Jums te, jo kādu laiku atpakaļ bija liels šūms par to, ka ātrie kredīti un cilvēki slīkst tajos ātrijos kredītos.
Tur jābūt, manuprāt, ļoti lielam muļķim, lai iepriekšējo kredītu atmaksātu ar otru kredītu un tādā garā. Jā, tas loģiski aizies. Bet tādi gadījumi ļoti daudz bija, to arī mēģinās atspoguļot. Bet ja cilvēkam tur nav saprašana par to, nu tad nav. Tikpat labi viņam ir narkotiku vai alkohola problēmas, un tur vairs nav skaidra domāšana vai kaut Jā, tad vēl viens no padomiem ir veidot uzkrājumus. Un kā jūs prāt veidot mūsu šīs dienas situācijā uzkrājumus, kad ļoti lielākā daļa dzīvo no augstu līdz algai? Aktieri arī nepelna miljonus. Tomēr arī ir jāizdzīvo, ir jāmaksā īres, jāmaksā komunālē, mašīnē degvēlu jālē un tā tālāk. Tas saraksts ir bezgalīgs. Kā veidu uzkrājumus aktieri? Aktieriem saraksts ir bezgalīgs. Ar tēriņiem vai ar ienākumiem? Nu, galvenais ir, ka man jau vienkārši, man tādas kaut kas tā kā no vāciešu, loģistika. Mācēt visu salikt pa plauktiņiem? Jā. Kā tu vari iemācīties? Kaut kāda dzīves skola, kā tev pašam ir? Kāda? Loģika pieslēdz, piemēram. Bet ja loģika nav uz tu, viņa ir jūs. Viņa ir jūs. Nu, bet arī, ka viņam tā ir uz tu laikam. Ka viss kārtībā. Man tā. Ir jau dažādi cilvēki un jau aktīri jau arī savā starpā jau arī ļoti atšķirās. Es varētu kaut ko Paldies, lai mums ir jāaiziet reklāmas pauzē atpakaļ. Ejiet. Paliciet kopā ar mums, iedzeriet tēju un mēs būsim atpakaļ jau pavisam drīz.